Heerlijk is het, ja. Ah, je neemt zepper. Dan is het daarbuis. Ja, dan neemt zepper. Ah, heerlijk is het, wees, laat hem, ja. Ik kan niet uitnodig, toch. Ik kan niet meer eens. Ik weet niet, ik kan niet meer eens. Shit, laat hem. Arī maisīs. Tad mēs nūksim šeit. Šeit es biju, lejā man ir lejā man te kur ir get viper, tur būs ar roku, pēlstrādāšu, tur pēlstrādāšu. Cerams, ka man kaut kur tur nemaisīs. Tur. Šitā nūksim. Nē, nē, šitā. Nūksim gan rīz, get bat, es vienkārši malā piespiešu. Ā, Yes. Nu, viņš mais, ah, viņš mai, var samainīt. Var samainīt. labi. Bet pagaidz ģīms liels. Es tagad Xiaomi rakstu, jā. Un ir tāds kafijas pauze. Tādā vai mēs, cik mēs tālu esam. Ah, man Atkūst paņēt, kas tā ātri ir. Man ir nekas pa zeltu nepirkts. Nu, davai, jā. Gūrīt tās šeit.
Man jau jāiet visus līdzās gatavot. Es teicu, arī man patīk teicu šaudīties. Viss, nu. Es gulēju, nu, man mājas ekrāns sešcaulīgais, es tā knapu daļu. Viņi ieraudzīja man. Viņi jau vien trīsi. Man 5-6 metri ņem, jā. Tas ir šauj. Un arī tas lidojušies 5-6 metri. Kāls nav vēl. Bet jūs dzēt vīnē. O, vīnē jūs. O, ko es spēlēju pa japstās? Nu, es sūdīgi spēlēju, neviens zelta gabliņš, no pārējiem visiem. Nu, protams, nu, saku, izsit ārā. Es divus nogalināju. Vienu pointu dabūju. Maz trāpīt, izsitīju četri, jā. Vismazāk trāpīt. Nu, protams, man izsit ārā pirmo. Aizsvars, nu, es panācos, kas tur bija. Nu, kaut kādi nesanāca spēle man. Bet nē, vispār nekādu vainu uzvarēju. Pointu, checkpointu vienu, tur bija man pēdējais, nē, nekādu vainu. Tā, kas tur ir, ko es par, kas man tur labākais spēlē, tas ir Hjuer, Hitlers, profils viņam ir, laikam šitie, nu, ir ANs viņam, nu, viņam 5, šitādi Natašas, kas šitādi Natašas, šitādi nofik likvidēja, man nevajag. Es sāku arī šo rikšo. Bo, es arī likvidēju. Nofika neefektīvi. Griffinam punišs. Viens, punišs trīs. Sūdīja. Rājens. Viņš savu rājienu. Rikšā uzlīdzis, kas viņš neko nav mainījis. Kas tas tāds pa sūdi?
Tulumbu uzlikt virsū. Jā, nekas labs nav. Un kas man pašam ir. Man jau pašam ir nekas labs nav. Ko es tas tur stāstu? Kas pretiniekam bija, ko cīnījāmies Saņa. Saņa, no kas viņa tur bija. Man ir arī Gepards ir. Vai šitai vai otrajā akautā. Šie man negās ir. Ja viņš, ko viņš tur ir? Pinata un Pinata. Slikus Gepardī. Arī nevis labs slikt. Jā, Pinata. Tūciņā viņš uztaisīs viņa. Vispār, jā, viņa ietaisa tūciņu šātris, tūciņā viņš apkārt ir apskriet un tūciņai. Viņš ir pinatām strādā pati viņam, viņam puniši un tūlumbas. Neko neapgriedojas, nekas neapgriedots. Tāpēc viņam krīt kā mūši. Viņš ar daudz patronus izšķaut, tikai daudz dāpīt. Un es... Labi, plus 3 kaut vai. Labi, tā izies mērā. Man jau nekas nav apiņas. Mēs varam piņasim šito change robot. Fons, saka, man vajag. Man ir Gepards. Uz... Es nu viņam piņasim var. Nu, Gepards apgrēdojas. Es viņš ātrs ir, jā. Man vēl šitas ātrs ir. Garīgi, tas arī ātrs ir, jā. To es laimēju. Viens vēl Griffins tā. Šitiem vajadzētu vispār ieroči noņemt. Nē, lai es tā. Te tikai divas ieročas nomainīt. Augšējo un apakšējo. Nu, tu dubultēs. Es gribu to tarānu uzlikt. Kas mums te ir? Jā, es vienmēr. Jā, man vajadzētu aiziet līdz tam vītam bekotam. Es tāpēc arī aizgāju. Jā, es zelt. Es tāpēc arī aizgāju. Jā, savu cilvēt, neviens tur neiet, jāiziet. Labi, vēl viens spēles pavisam. Nu, čo mēs varbūt tik zaudēsim? Ir šitās tur. Kā man tie jackpoint nepatīk, bet labi ir. Tik mīļi. Un davai, tūkmēs. Jā, vietā ir nākamais. Tūkmēs, tas nomiks uz vēju. Nu, vēl, tūkmēs, tas ir tūm tūk. Tā ir tūrīt ar tūrām. Viņa turien arī ietīt. Viņa ir nākamā, ka viņa ir nevajadzināt tik klāt. Mēs bija tūs, kad viņa ir būt. Tad ir tikai dzīvāk jāstāv. Jo reitiņš no kā esi kļūt skāpēju šajā vietā stāv. Mēs tik ātri izskrienu, jā. Tas ir tas dators. Tas ir tas dators. Tas ir tas Thank you.
Thank you.
Nu, likās, ka es kļūtu patikīmu. Pamēģināt, ja mēs varam. Pamēģināt, ja mēs varam, bet nekas nesmāk. Kas izmēs? Kas tur ir? Atvaiņš, šaut. File. Nākamēr. Tu kas ir? Nu, viņš... Nē, jā, viņi jau tikai raķis ietur. Un vēl raķis. Vajadzēja iet uzkaut no... Tur divi datori nestrādāja vispār, divi vispār bija izslēgušies ārā, vispār neko nedarīja, jā, neko tā, te ir plus iekšā, kas ir, divi vispār, redziet, vispār viņi tik, nu, es domāju, vispār viņi nestrādāja, divi vispār nestrādāja, mēs divā tā viņus arī mačījām visus, divā tā, esu tas, pārējie, vispār, vispār neko nav izdarījuši. Vispār ir viena checkpoint nav, vispār es trīs tos checkpoints iekšāt. Viņš vieda, jā. Vispār es sūdīgs variant. Nu, trīs esmu pupumīzis, jā. Bet, nu, tur viens ir sešs bijis, jā. Sešs. Nu, tā checkpointa jāsēž visiem, jāiziet, jā. Tur var, cik tu ilgi esi, tik tev arī pieskatīt, ka tas ir ilgi sēdies. Nu, šit, nu jā. Jāiziet līdz checkpointam, nu, checkpointam, līdz bākai, līdz bākai, viņā jāstāv. Var visi dators sēdēt tur. Un tad tu ir tas reitings palielinās, jā. Ja ka vismu 1 ir 26 tikai sēdēs. Viņi būtu vienās checkpointam, vienkārši viņš iziet cauri, viņš jau ir dabūja. Es, ā, tas tas maziņais, ko es nošāvu, tas, tur viņš izgāja cauri, un es pēc tam... Un tā. Tā kā... Un, kas man te ir? Ok, visi mērā. Es spēlēju nesen to spēli. Diezgan nesen. Bļin, ļoti nesen. Principā... Zelts man... Nu, es tas vietu par tūkstot vietu. Nu, pie nākamā vietu maksā 5000, kā jūs redzēt zelta. Zelts iet grūti. Te kaut kā kuņu spēli uzlikuši visu. Kur var, it kā, man bija mīnus 650, mīnus kaut kāda huiņa, nu tas nav iespējams, kaut kāda, vienkārši izstīt kaut kāda huiņa, 20 priekš tā robota, jā, un galvenais, ka tas maksā, tas viss izstīt, tas ļoti lēni krājās, šitā ir huiņa, kas te tagad tā ir, kas te veidojas, te ir, jo tālāk brien, jo dziļāk sūdi. Un tā. Ok, 25 minūtes. Nu jā, nekas man tāds... kurs es šito? Nu tā es krāju šitos, jā. Un, nu, es gribu nopirkt vienu, varbūt to Ryan nopirkt, vai kā tur dabūt to, ar to paspēlēties, jā. Un ko bez zelta dabūt, ko bez zelta. Jūs, principā, zelts te jāpērk. Te ir šitā spēle, principā, te līdz aiziet. Nu, šis līmenis, ko es aiziet, tas ir, nu, ko var bez zelta, bez naudas spēlēt. Pārēj, pēc tam tu gribi, jā, kaut ko nopikt. Piņas, no, tur, piņas, lai būtu saprast, ka tu var, piņas, otru nopikt, piņas,
šitā huiņa var nu, kaut kādā 250, nu, 500, te pa naudu, pat naudu nav. Dažreiz šitie te ir pa 200 šitiem, tad var pirkt, pa 200 var pirkt. Tas moments, to divus kā nopikt uzreiz par 200. Tur es vienreiz gribēju nopikt, nu pa visu nav, te visu to, kas tur tie hrenikāņi saucās, tīstūrīšiem nopikt. Un vispār tas sudrabs ne, tas nav, tas ir vienkārši AG, AU, AU, AG, AG, AU, un hoji, huiņ, hoji, huiņ, liek viņus uzspied. Blin, es reklāmu uzspied. Blin, man viņa priekšā, lai krustiņa esat ciet. Close. Nu, bļiet, connect, no fig. Es netīšām uzspied. Es tas spaidoties, netīšām uzspied uz reklāmu. Un tā. Kas vēl tāds? Tāds. Tāpēc, nu, get pre-